Lai gan ikdienā esmu šīs universitātes students, šodien apmeklējuši SSI Rīga karjeras dienas, jau valkājot darba devēja kurpus un pārstāvējuši Signet banku, Latvijas vadošo un foršāko investīcijas banku. Atceros pirms gada, kā stāvēju tieši šeit, kā students, mazliet sastrasojies un prasīju tieši Mārtiņam, kā tad es varu dabūt to prakses iespēju. Tā kā Mārtiņš šeit pārstāv Signet banku jau 3. gadu, pavaicāsim, kas ir tie jautājumi, ko studenti vaicā visbiežāk. Jā, studenti, protams, interesēs par prakses iespējām pie mums, bet galvenā lieta, ko esmu novērojis, ir, ka studenti vēlas attīstīties tālāk un turpināt savu karjeru un jautā tieši, kādas ir tālākās karjeras izaugsmes, vai var palikt uz pilna laika pozīciju, un mēs ļoti novērtējam šo studentu deksmi un vēlmi attīstīties un izaugt tālāk. Labi, bet tad vēl viens jautājums sakojošs. Kas jūs tieši piesaista SSI Rīga, kāpēc, piemēram, ne citas universitātes, un kāpēc jums patīk studenti tieši no šejienes? Protams, mēs kā investīcija banka mēs ļoti fokusējamies uz finanšu lauciņu un kapitāla tirgu, un SSI Rīgā iegūtās zināšanas mums ļoti nodara ikdienā, un mēs redzam arī, ka tālāk gan praksē, gan arī tālāk pilnlaika pozīcijās. Latviski sakot, fun fact, Mārtiņš ir 21. gada graduate, tad varbūt var padalīties ar to, kas ir tās zināšanas vai kāds kurs, kurš tev šobrīd darba vidē nodara visvairāk. No SSI Rīga kursiem es teiktu Financial Economics, protams, tāpēc, ka mēs kā strādājam ikdienā ar obligācijām, bonds kurs, un tas būtu Corporate Finance kurs, un arī Business Valuation, tā kā visas tās lietas, ko mēs ikdienā izmantojam arī. Ja tev patīk tas, ko tu dzirdi, ja tev patīk finanses vai cipari, tad gaidīsim tevi pieteikšanos praktikantu vai pilnlaika pozīcijā, tad jau tiekamies Signet bankas telpās.